Nedegājām mēs līdz zālē. Tik garšīgs izstāsts. Pa ceļam izdomājām, pa kušiem ar Markusu. Dā, tas ir to mērci. Jo, zupa. Šodien ķegu pamelsim, domāju. Mēs jau uz to zālējam, tā kā uz mājām. Te patās. Pie džimu. Paņemam paēst, pirms treniņu paēdīsim. Kādu pivu iešos. Saldējs, bļē. Iesildījāmies ar saisni. Jau iesvīt. Man tā šeit ir vēl enerģijas zarenā. Es arī vakar zālē biedzētu. Viss nav. Kā es eksāmenu aizgāju praksi kārtot par treneri, toreiz iedzēru ar, man liekas, toreiz energetiku pizdā. Ar tukšiem svariem man iedzēja vingrinājums radīt stāvu, viss jau līst slapš. Slapšo. Nabaks. Kroplis. Kto tu to uči? Tāks, nevi. Pizdā vādi, blē, kaut kā. Pastis, nu ko mēs jums varam patīt? Jo, bē. Karaši šodien pataisīsim ķegu, nebūt, ar tu strādāsim. Oi, man jau ķega kaut kā baigi īsti jau vairs neusauc. Es domāju, nu gribētos ar divī. Ar divī. Nu tā, es domāju, reāli 1.8. Nu 1.8 varētu. Es 1.8 pagājušajā, kas strādāju. Apdirsos, bet vide kā pagaisu. Zinies, tā visu laiku liekas, ka grūti. Zieks jau trīcu liekas mugura jau kā. Dabē, es domāju, reku 1.8 kā minimums. Ja 1.8 labi ies, tad... Paēdām tikko. A, jā, tikko kodu vietu čiem paņēmām. A, jau varētu, bet kaut kur siežēt uz divāni. Nomirst jūs. Zināli viņi paņēt. Pasniedot. Atpūsies pa dzīvi padomu. Jā, jau. Kas tās, domāju, ko šeit uz piegājumu samauksim? Klasiki. Te esi tālāk. A, vakarā varbūt karuseļam aizies. Bet es zinu, kur gribu, jo es gribu vēl nofilmēt. Kroši, tas aplis atiesēžos uz augstiem uz dīvē. Uu, tas aizies! Būt uz tomus vlogam. Kas gribas? Nē, tur vlogam pa ļubom, bet varēs noturēt kameru, domāju. Es domāju, ka varēs gribu. Nē, nu, bet tur ir žoska, veic, es nekad līdu augšā viņiem kājuši, tā te līdinā sāka. Tur bija? Es nebiju skatījos, bet jau meļnieks bija. Я заживаю, когда рвою. Kad mēs taisīsim? Zin, ko mēs varētu uztaisīt? Trebār. Trebār? 250 paļubomu būtu, es domāju. Nē, nu man viņš nepatīk, ničo. Mums kanālā jau 100 video ar to trebāru. Viņš nepatīk, tāpēc, ka cenu esi taisīs. Es piedāvāju uztaisīt Runi Coleman kājas. Es piedāvāju to stūbu Karolīnas sepumu asāku apest. Dokumentāli vēl jāblēž mums. Jep. Būs 200. Negribu neko teikt, bet es domāju, nu, 2-3 repi, 4 būs, taisīsim. 200 liek uz 2-3 repi? Vairāk domā? Nu, nē, es nezinu. Ā, nu, blē, kuzi, 4 liek liekā, es nezinu. Lā, tas ir 4. Jāstās kā 1.8, ja iesi. Tas jau. Visi jau dāju pēkļi muguru taisni. Jep. Ideāli. Davai vēl vienu. Lēnām, nestēties. Taisi mugura. Op. Vozduh, brāt, vozduh. Nās upīt, es tie ubiošu, blēt. Davai. Markus vēl pradolžai, ņemkās. Kāds vēderiņš. Ženčin uzbavoja atkal. No. Divis būs, pārāk viegli. Es kā pirmo pacēlu, man likās, es vēl iesildos. Bet var. Kļūt vēl visu nīgo. Skatīšos, kā šitais iestaga pārpēc. Jā. Vai tie 200 vilkšu vai nē? Uz stieņa, 1.8. Davai, robotai. Jep. Easy. Kas ir? Kas tev nu? Mmm, pačustvēl vesa?
Прикурил. Не потянул, не вывез. Бля, я не знаю, как ты будешь. Ну ладно, смог, а, блядь. Какая сад, он покажет. Тренинг, это сад маски. Я, малёрик. Бля, я охуел. Ну, да, я можу не изгладить, не знаю. Ну, это этот отр, можешь помединать. И парс рей, зинка, первый раз сайют, сор, он еще смакс. Я охуел. Малекас, кай старый, тут пал. А ты мне пока. Не, бет ега е лавы. Не извините, как они ваткал. Я так и погайс. Ну, давай, Марчелло, эмоции стулу и то. Устроцос. Тас нопердес. Ты jau rītī olimpiskais čempions, gaisiņu visu. Tā, Marks līdz pirdīs ārā to viens astāņu. Nu, mēģini. Davai, žoska taisa muguru turi tikai. Jep. Davai, saņemies, davai žoskāk. Jep, pašol. Īzi, vispār. Otro. Jep. Красавчик. Yep. Tu divi, tu liksimai. Divi būtu, bet lai cvaicīgs ir stesim. Nē, nu es domāju mūsu treniņam šodien. Vai viens astoņi paliekam? Es domāju viens astoņi, piecas reizes mēģināt. Nu, o. Es taisīju viens astoņi, jau trešo reizi jau zini. Muguriņi jau tā bišķi. Tā, bišķi. Tiagu pabeidzām. Vai, šodien smagi Tiagi bija. Oj, zīt, muguru saps, nezinu, ko mēs uz otru uzlikām. Ej, te ņem jālēt, viss kaut kas. Tā dziļāk iesvaru tev. Sodā. Vai, man jau muguru saps skatoties. Nu. Ai, traks. Tenši, ko es domāju. Tas ir. Tas ir. Tas ir. Vajadzēja tēgāt rakot, ne? Vajadzēja tēgāt rakot. Tēgā man ne, nezašlā viņa. Ah, blē, es nevaru pietupties pat. Pagad. Tā mūgur jau galīgi nūpeikt. Šo. Davai. Jebaš kvadrāt. Kai? Dīteres starinies taisīt. Nu, es apēju muguru sapušu dar. Jūtās. Jā, blēj. Bet splē sotaks es viņu pat paņēmu. Nu, viņš būs punkts. Jā. Smagi. Nē, nu mēs jau strongu taisam, būs labi. Bet, a kā kustība, normāli nebija pārbūt? Jā, normāli. Nē, normāli. Pacani, vopšie, ribētā. Bet es nezinu, ņemšu. Es šitā ņem, bet vai bisī slēdzās. Oj, tad labāk šitā ņemšu. Bet tā grūtāk. Es vakar bicīti uztaisu. Skaties, cik slapi piera. Mūžiks. Es cik reizēm? Vai pēc tu vai tur ir tāds svars, ka ne līdz reizēm? Septiņas tev. Septiņas? Nu, davai, kapai, brāt. Nu, vse tak i dēlē, jā, ideāli. Davai vēl trīs. Divas vēl. Un pēdējo. Nu. Kurš teica, ka būs viegli? Tāds svars, ka jau... Besīs. Besīgi, ja? Jā. Tātad no turienes pārgājam uz šeien. Iesvīdz bombs. Nu, kā tā? Vieglāk? Ребята, занимайтесь спортом. Любовь, Аман, курите план. Пацаны вообще, ребята. Давай. Велдзаукш. Давай, страда. Еп, велдивас. Он велвен. Хуй-ой-ой-ой-ой. Йопен. Smagi, ne? Bet labāk, zin tās, ir viņš vietā nekustās pa visu. Jā. Šo parādīsim, kā jāstrādā. Karoče, klepus man bija sito siet. Viņš sāk sit pa muguru, viņš man ņem un pa galvu sāks. Viņš mums. Yes.
vai pats. Ai, bet man beidz ir vispār šitais ikrā. Man vispār asīm ir tāds. Viņi plāč! Hello! Tā, kas atnāca savies, ka viņš miliardu paka pasim. Tu lēc jūs parādījuši, ka pasim vienu raziju. Da? Evu, davai! Ejam uzsies pa maisu. Radi čivo, radi kontentu. Man jau, lai jūs saprastu, arī es pats biju tā. Sapojās, ka esi pat ar kīvu. Man sapi atšķīst, jā. Stāv tā. Nē, nē, es negribu tevi pats. Davai, aizem. Nu, davai. Kā jopis! Es domāju, to pa to galdu jāsit, ne jau pa grušu. Es jau nostumos. Toši negribies? Nē, es nē. Davai mēģini, bro. Parāds ietēši šitais? Jūt. Oj! Zini, kā mums ir? Davai mēģini. Jo, nu. Atsalauz. Cik būs? Da, nu davai, es te dienu maušu. Redzēsi, kā kličo pakiņi čat. Ar masu sīpā. Cik tev bija? 950 laikam. Es te pat aparāts apgāzās. Ui. Mēs jau visur plus minus vienādi esam. Čoga. Kīsķa. Mēs jau šodien uz kuru seļām iesim. Jā, bet tur gan jau nefilmēsim. Ūci skaisti. Markus iz... Viņš izspēli nevarēja, ne jau iesaist, viņa bumbas gan arī sasita. Nu, te jau viss beig... Nē, nu te jau jāžēl jau, ka tā. Paldies, spēli, bro! Karoči, vienu spēli nospēlējam un zaibā. Jā, ir tā būs lēpā. Kādiem mums brīvdien atvaršanās? Jā. Es jau tas karuseļu cilvēks, Markus Astieps. Tā, lai sūdīgāk palīdzi. Paņēmām, lai siltāk iesim uz to bumbu parādi, kas tur. Jā. Tā būsim kaut kā? Priekš manīm. Tā. Play. Kur tu gribi brāli? Da, galvenais kaut ko dabūt šogu. A cik viņš ilgi? Jā, cik. Uz leju, spied pogu. Tā ir tev kā vienmēr. Tas priekš lokiem. Jā, es labāk. Nu, tev vajag rasīmēt kaut kādai pa ļubumu. Sdielo! Davai otro, nais! Slamal! Vse polikeli! Ne, no te pa ljubom ara ne iskriti se! Da jo vis... Bля, galno iz toga prošku ne vyravni! Ironi izdek s kolgo! Pa ljubom vec pizda! Ti zaibis mu sive! Да, не, не. Шлёпка! Эй, ты чувак! Эй, сахуел на моменте вообще! Бля, ну маневр стал бегать! Пиздя! Газ покажется, сука! Ой! Бля, давай пеншир кого-нибудь посмотри! Бля, капанулась из параду шлёты лапивается! Са, прикурил меня с ногу прошку, сел к себе момент. Nu, man visi dzīvi patika karuseļi, bet es tādā, kā apzarvāties, pakirās. Pail pačoks nevarēja. Number one sensation, come on! Ļaškām, ka pamats vietas. Kudi faži negribēja? Nu, kruķi iesauk.
pierunāja mani, bļēķi, šito sūdu. Jā, jau slikti vienreiz. Bļā, nu forši, man visai patīk. Es jau vienreiz šeit biju, man jau sūdīgi palika. Es nezinu, kāpēc vispār piekritu, tad otru reiz atnāk. Jau galva griežās. Tas mācīkā, neķer. Bļā, kājas kāds pasties čoki. Mūsu hello people. Hi. Vakar šodien mums ir eksāmens. Neteiksim kāds. Jūs to gan uzzināsiet. Braucam uz eksāmenu, ceram sūlīksim. Vakar labi gatavojāmies. Litriņu balzām izdevām. Neko ceram saies, tagad brauksim. 10 minūtes iz eksāmenu. Mēs vēl centrā esam. Mēs kā vienmēr visur kavējam. Ir uzsaukums, brau? Nu tā, nu nedaudz ir, bet nu, es domāju, ka saies viss. Nav cits izvēles. Ceruši līdz nākošajam kadram. Nāc. Ja noliks. Nu ko atnācām? Paēst. Žēlju. Izdiec, ribēta, nenokārtojām. Nu, divas nedēļas mums laiciņš būs. Nekas. Galvenais. Labs nakara gaidīšana. Galvenais garšīgi paēst, ja jums ir sāpes. Paņemsim ribiņus. Ēdienas visur MD. Jā. Tūkšuma dvēseli arī. Arštam paējāmies Maiks. Margu, protu, vispār labi stāsts. DM, ja gribu. Cik tu maksās? Nu, cik tev cena par vien tādu? Par vien tādu? Sāk kā piģī, domāju. Ah. Limited edition. Tas no zelta kopas. Cik tādas ir uztaisītas? Divas tikai, vai ne? Pagaidām tik divas. Es maz ribiņas iekalās. Labāk jūtīsies.